Sēžam šodien ar cerību kādu zandartu burtniekā noķert. Tā tāda neinteresanta cope no vienas puses, jo sanāk daudz sēdēt raustīt pacietīgi. Un tā kādreiz visu dienu un neko arī nenoķerot. Kā būs šodien? To skatīsimies. Zandartu cope tā nav tāda ļoti interesanta, jo iznāk daudz urbt. Te arī, teikt, no krasta pamēģināju kādu sasarīšu. Un tad, kā sāk urbt, ik pa 5-6 soļi caurums. 6 soļi, 7 pāji, atkal caurums. Un pie katra cauruma, nu kādu pusotru 2 minūtes pasēd. Tad var paskaitīt, cik caurumi ir izurbt. Tas notiek apmēram šādu uz zandartu, vienkārši monotoni, faktiski rausti. Nu, jo saka lielāka pauze, jo labāks mākslinieks. Es esmu diezgan nepacietīgs, tāpēc arī mana raustīšana ir diezgan agresīva, bet arī cenšos ieturēt tādas garākas pauzītes. Nu, lūk tā. Tā te. Var jau būt, ka citiem ir kāda savādāka taktika, kā viņi zandarts ziemā bļitko. Bet, nu, apmēram tas notiek tā. Jāsaka, kā jau esmu sacījis, diezgan garlaicīgi. Īpaši tad, ja neķerās. Tā urpšana ir tāda. Viss ir patīkama lieta. Protams, viņa sasilda. Labi fiziska aktivitāte. Bet daudz jāurbja. Nu tad kā iepriecinoši nav. Ir cerība nākotnē sakrāt arī varbūt elektriskai urbmašīnai. Un tā zandartu klasika. Tie ir tie te alumīnija. Tā te alumīnija bļitkas. Vieglas. Kuras vienkārši skaisti balansē. Man viņas ir. Bet es gribu uzlikt, pamēģināt tomēr šito te mazlietiņu. Šo nesen iegādāto skaisto zivtiņu. Jā, nu, pleķis jau var pamainīt jebkurā laikā. Sveiciens mīļajiem draugiem, makšķirniekiem un arī tiem, kas nemakšķirē. Šodien brauc mājās no Burtnieka. Makšķirēt sāku 10:30 un tagad ir
pirms trijiem, kad brauc mājās. Izurbu ļoti daudz āliņus, meklēdams zandartu. Zandartas ir ļoti garšīga. Man liekas, šķiet gastronomiski ļoti vērtīga un patīkama zivs. Bet, diemžēl, es viņu arī īsti nemāku izmakšķirēt. Tur ir noteikti tādi kvipiņi, āķīši, specifika, kā viņu makšķirēt. Nav tā, ka es viņus neesmu izvilcis un dabūjis un izmakšķirējis, bet man vairāk jāsaka, tie tādi gadījumi pēc ir trāpījušies. Nevaru katrā ziņā es ļoti lepoties ar lieliem zandartu lomiem, bet svaigā gaisā pavadītas vairākas stundas, fiziski tiešām reāli šodien noguris. Ja es aizbraucu, tāds mazliet tāds nogurums bija, bet beigās jau bija tā, ka izurb trīs āliņus un vienkārši vairāk nevar. Pamakšķirē, atkal eju tālāk, izurb nākamos trīs āliņus un tā uz priekšu. Satiku kādu vīru no Rujienas puses, kurš arī šmakšķirēja krasta joslā vairāk. Arī viņš šodien nebija gandarīts īpaši par saviem lomiem priekš vakariņām viņam sanākšot, bet ar nekas īpaši ļoti daudz nebija. Nu tālāk, mīļie, nākamā reize, kad tiksimies pļūdiņiem cerams, būs ļoti drīz, un tā visticamāk nebūs Burtniekā. Pagaidām, čau, līdz nākamajai reizei.